Cienītā priekšsēdētājas kundze, cienītās kolēģis, godātie kolēģi, premjerministrs kundze, ministrs, ministri. Šī kurpe ir kā simbols 2016. gada budžetam. Un simbols tas ir tāpēc, ka šī kurpe, jeb šai kurpei, ir daudz kas līdzīgs ar 2016. Gada budžetu. 2016. Gada budžets tāpat kā šī kurpe nedara. 2016. Gada budžets nedara Latvijai, bet šī kurpe nedara tiem, jeb tam puisim, tam zemessargam, kam šī kurpe tika iedota. Viņa nedara. Vispirms par budžetu. Latvija ir izslāpusi pēc straujākas ekonomiskās attīstības, bet 2016. Gada budžetā nekāda straujāka ekonomiskā attīstība nav paredzēta. Jūsu solītais ekonomikas izrāviens ir iespējams tikai tajā brīdī, ja investīcijas zinātnē un globālajās zināšanās, prasmēs un iemaņās notiek. 2016. Gada budžetā tādu lietu es atrast nevaru. Nu labi, ja nevaram to izrāvienu veikt ekonomikas, tad varbūt varam straujāk tautsaimniecības attīstību. Uzlabojot uzņēmējdarbības vīdi Latvijā, bet arī tur neko nevar atrast par uzņēmējdarbības vīdes uzlabošanu, un tāpēc 16. Gada budžets nedara. Un atļaujiet man citēt trīs izteikumus no organizācijām un indivīdiem, kuri vienmēr, un es atkārtoju vienmēr, attiecībā pret valdību ir bijuši vai no atbalstoši, vai no diplomātiski. Sākšu ar Latvijas Bankas prezidentu Ilmāru Rimšēvicu. Katru gadu tiek meklēts jauns iespējas, kā palielināt nodokļus, faktiski ar katru gadu, padarot Latviju nekonkurēt spējīgāku. Turpināšu ar Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameru. Budžets nav veidots ar mērķi stiprināt Latvijas ekonomiku, attīstīt uzņēmējdarbību, radīt jaunas darba vietas. Un visbeidzot, fiskālā disciplīnas padome. Lai jūs saprastu, kolēģi, fiskālā disciplīna ir kaut kas, ar ko šī valdība, jeb pēdējo 6 gadu valdības vienmēr ir lepojušās, ka tās ir patiešām ievērojušas fiskālo disciplīnu. Un tas ir bijis vienīgais jautājums, patiešām ar ko šīm valdībām lepoties, jo vispārējais ir bijušas sabiedriskās attiecības, ko nodrošina tie cilvēki, kur sēž tur aiz tām kolonnām. Un fiskālās disciplīnas padoma saka tā, valdības spēja turēties pie fiskāliem mērķiem ir pasliktinājusies. Fiskālās disciplīnas likums nosaka pienākumu valdībai labot budžeta plāns nākamajos gados ar galveno mērķi mazināt spiedienu uz valsts parādu. Uzkrātais deficīts 2015. Gadā prasīs veidot budžetu ar pārpalikumu turpmākajos gados. Vai ne? Nu, kam vēl ir jāpasaka, ka šis budžets nekam nedara, lai jūs to sadzirdētu? Tagad par kurpi. Šī kurpe tiks iedota jaunam zemessargam kopā ar ekipējumu. Kopā ar šo zābaku arī. Redziet? Šo zābaku un šo kurpi. Ja? Redziet, ja? Šo zābaku zemessargs var lietot, jo tas der viņa kājai. Bet šo kurpi nevar. Jo tā ir 42. Izmēra, nevis 44. Tad, kad viņš mēģināja bilst par to, ka viņam ir 44. Izmērs, nevis 42., viņam atbildēja, ņem, paraksties un ej. Viņš arī ņēma, parakstījās un gāja. Un tagad jūs redzat, kāpēc ne šī kurpe, ne 2016. Gada budžets der. Tātad tie nedara. Bergmaņkungs,
Bergmaņkungs, bet uz papīra taču viss ir kārtībā, vai ne? Atskaitēs ir parādīts, ka zemesargs ir saņēmis kurpi. Valsts kontrole, pētījot atskaites, pat nenojauš, ka šo kurpi neviens nelieto, bet stāv šim zemesargam skapī. Bet patiesībā ir tā, ka valsts budžeta līdzekļi ir iztērēti, zemesargs nav ekipēts, bet ieguvējs vienīgi ir kurpi tirgotājs un ražotājs, vai ne? Aizsardzības ministrija saņem ievērojamu budžeta pieaugumu un uz papīra tai būs 1,4% no iekšzemes koprodukta, gluži kā solīts mūsu sabiedrotajiem. Bet Straujums kundze, ja aizsardzības ministrijai tikai uz papīra viss būs kārtībā, tad rūpes par valsts drošību būs tukša runāšana. Izskatās, ka rūpes par sakārtotiem papīriem ir jūsu vadītās valdības moto. Ar lielu derdzību valdība ir metusies cīņā ar nevienlīdzību. Nevis nevienlīdzību dzīvē, bet nevienlīdzību uz papīra. Nevis de facto, bet de jure. Pagājušā gadā, lai mazinātu nevienlīdzību, jūs palielinājāt minimālo algu. Nevienlīdzība kā bija, tā palika. Šogad jūs izlēmāt ķerties pie daudz radikālākām metodēm. Ja nabagos nevar padarīt par vidusslāni, tad vidusslāni ir jāpadara par nabagiem. Tā tika palielināta nodokļi tiem, kur šodien saņem Eiropas līmeņa atalgojumu Latvijā. Bet es jums varu garantēt, Rērkungs, garantēt, ka veiksme nevienlīdzības mazināšanā uz papīra jums ir garantēta. Viņas vispār nevienlīdzību mazina, dodot tādas zināšanas prasmes un iemaņas, kuras pārdot globālajos tirgos. Nevis nevienlīdzību mazina, kādam kaut ko atņemot un nevienam neko neiedodot. Nebūtu taisnīgi, Bērmaņkungs, nebūtu pavisam taisnīgi, ka es jums pārmestu šo vienu incidentu ar kurpi. Lielās organizācijās gadās visādas kļūmes, bet budžeta sakarā man jums jāspēj noticēt kā Latvijas Republikas aizsardzības ministram. Un ticiet man, es ticu jums kā Latvijas patriotam. Es ticu jums kā cilvēkam, kurš spēj uzrunāt jauno paudzi. Gan tos, kur atnāk zemesardzē, gan tos, kur aiziet jaunsargos, gan tos, kur izvēlās profesionālo dienestu. Bet kā lai es jums ticu kā aizsardzības ministram, ja jūsu strateģiskās plānošanas un attīstības padomnieks ir tāds, par kuru pilsētā, valstī un pasaulē neviens nav dzirdējis kā speciālistu strateģiskās plānošanas vai aizsardzības jautājumos? Ģirtu Kalniņu pilsētā gan pazīst kā labu paziņu būvniekiem, Bergmaņkungs. Tad kādus padomus jūs saņemat no Kalniņa kunga? Man arī jums, Straujums kundze, jāspēj noticēt. Jums kā ministru prezidentei, jūsu teiktajam, lai šis budžetam kaut mazliet būtu cerība būt derīgam Latvijas, nevis tikai koalīcijas labā. Bet kā es varu jums noticēt, ja, piemēram, pagājušā gadā pieņemot 2015. gada budžetu, no šīs tribīnes jūs teicāt sekojošus vārdus. Jaunās valdības deklarācija ir vērsta nevis uz nodokļu likumu celšanu, bet uz nodokļu iekasēšanas uzlabošanu. Izrādās, ka šie vārdi ir bijuši tikai vārdi, kurus jūs, kā ministra prezidenta, esat lietojusi bez sirdsapziņas pārmetumiem. Manā galvā skan jūsu piāristu izdomājumi, jeb jūsu komunikāciju cilvēku izdomājumi, ekonomiskais izrāviens, tautsaimniecības izaugsme, nevienlīdzības mazināšana, 1,2% no IKP pētniecībai un attīstībai varētu turpināt un turpināt. Straujums kundze, neticu,
Neticu, ka jums ir nodoms tiekties kaut uz vienu no tiem pēc būtības, nevis uz papīra. Es savā neticībā jūsu vadītai valdībai esmu viens no daudziem. 2016. gada budžets nekam neder. Paldies!